Kā izveidot savu portfeli atbilstoši savai pieredzei, cik aktīvi ieguldījumu stratēģiju man piekopt, kādus vērtspapīrus iegādāties, kā diversificēt riskus. Šis ir raidījums Pelnīt prasme, un šajā raidījuma ciklā jums būs iespēja kopā ar mums saņemt atbildes, lai liktu savai naudai pelnīt. Lai atbildētu uz šiem un citiem jautājumiem, pie mums šodien ciemos ir Elīna Piebalga, Seb Private Banking vadītāja. Sveika, Elīna! Labrīt! Un Jānis Lībeks, partneris aktīvi pārvaldes uzņēmuma Alpinox, ar vairāk nekā 10 gadu pieredzi finanšu tirgos, ieguldījumu produktu izstrādē un akciju portfeļu pārvaldīšanā. Sveiks, Jāni! Labrīt! Varbūt sākšu, Jāni, ar tevi. Ar ko tad sākt, ja mēs gribam izveidot portfeli? Pirmais, droši vien tas pats pirmais, jā, kur tad mums šis te portfelis glabājas? Kurš būs mūsu portfeļa turētājs, jo veidojot vērtspapīru portfeli, kas tad šo te vērtspapīru portfeli arī tur? Un tad pirmais solis ir izvēlēties šo te brokeri, kas tad glabās šo vērtspapīru portfeli, un tur tad mums ir jāpērš uzmanība, jo pirmajiem, teiksim, aspektiem jāveic pirmās analīzes. Vērtspapīru portfeli var turēt kāda no Latvijas, teiksim, bankām, vai vērtspapīru portfelis var būt arī pie kāda ārzemju brokera. Un tad kam būtu jāpievērš uzmanība? Pirmām kārtām būtu reputācija, šis te drošības risks, cik tad brokeris ir drošs, vai viss būs kārtībā veicot tirdzniecību, vai vērtspapīri būs, teiksim, drošība. To mēs varam veikt, palasot, saprotot, vai vispār šis spēlētājs ir licencēts un palasot arī varbūt internetā atsauksmes, ja tas ir kāds ārzemju brokeris. Un otrā lieta svarīgā ir tad izmaksas, jo tās izmaksas, kas rodas pērkot, pārdodot un turot šos te vērtspapīrus, var arī būtiski ietekmēt ienesīgumu portfeļa. Līdz ar to tam arī ir jāpievērš uzmanība, lai tad šīs te komisijas, nu, teiksim, tā neapēd to visu, ko tad mēs esam varbūt nopelnījuši ar saviem vērtspapīriem, bet tad, jā, ir, teiksim, samērīgā līmenī un neietekmē mūsu portfeļa ienesīgumu. Tās tādas pirmās divas lietas, par ko būtu jāpadomā jau pirms portfeļa veidošanas. Jā, ļoti labi pateici, Jāni, un tātad par tiem licencētiem pakalpojumu sniedzējiem, tad arī komisijas mājaslapā ir pieejami Latvijā licencētie pakalpojumu sniedzēji, un arī ne tikai, un arī tātad jebkuras dalībvalsts, Eiropas Savienības dalībvalsts mājaslapā šī informācija ir pieejama, tātad es iesaku arī aplūkot, pirms noteikti veikt šos te ieguldījumus, lai saprastu, vai šīs te pakalpojumu sniedzējs ir licencēts, jo no tā noteikti ir atkarīgs tas pats pirmais sākums, vai mēs vispār tiekam tālāk uz priekšu, un tad jau noteikti tālāk ir arī tas jautājums. Iespējams, tiekam tālāk, bet vairs netiekam ārā, ja šis spēlētājs pazūda mūsu kapitāli. Jā, tieši tā, tās bija tās divas lietas. Varbūt vēl kaut kas sākumā, Elīna, ko tu vari pievienot klāt? Jā, droši vien, kad no manas puses, liekas, varbūt atkāpjoties vēl soli pirms šīs te portfeļa, varbūt tām tehniskām lietām, ko mēs paskatāmies, man liekas, tas būtiskais ir arī izdarīt to mājas darbu pirms tam un padomāt par vispār par tiem saviem ieguldījumu mērķiem, ko tad mēs gal galā gribam sasniegt ar šo te izveidot to vērtspapīru portfeli, vai tas ir tiešām pietiekami ilgs termiņš, ko mēs esam izvēlējušies ieguldījumiem. Tad noteikti pārbaudam arī savu finansiālo kapacitāti, paskatamies, vai mums tomēr ir šis te savs tāds buferis uzkrāts, kas ir tādām nebaltām dienām un tādām vajadzībām, kas varētu būt patās rīt vai parīt vai pēc gada, jo domājot par vērtspapīru portfeli, droši vien, ka mēs runājam vairāk par tādu ilgāku termiņu un skatāmies varbūt tādā tālākā nākotnē. Jā, un pāris, kas vēl varbūt ietilpst tajā mājasdarbā, ir, jā, protams, to, ko arī Jānis minēja, ir noteikti svarīgi arī paskatīties, kādi ir šie te komisiju apmēri, jebkuriem finanšu instrumentiem, kurus mēs pērkam, pārdodam. Tāpat droši vien ir arī svarīgi padomāt arī par šo te nodokļu ietvaru, kurā mēs plānojam šos te ieguldījumus veikt, vai tas ir ieguldījuma konts, vai tomēr jūs vēlaties veikt šos te nodokļu maksājumus par katru darījumu. Ja? Tas, protams, kad ir, es domāju, ka par to mēs vēl varam padiskutēt nākotnē, bet protams, jā, tas mājasdarbs pirms mēs sākam veikt šos te pirmos vērtspapīru pirkumus ir jāizdara katram, lai, teiksim, neapdedzinātos un pārāk ātri nepieņemtu tādus pārsteidzīgus lēmumus, kurus mēs pēc tam, varbūt nožēlojam.
Jā, ļoti labi piebildi, Elīna un Jāni, varbūt tad ejot uz priekšu tālāk, tad, nu, tad ja tās lietas ir izdarītas jau un esam par to parunājuši iepriekšējās epizodēs, tad kā mēs varam skatīties uz priekšu un ko tad mēs tālāk jau varbūt praktiski darām, kas tad būtu tie nākamie tādi jau tīri praktiskie soļi. Viss atkarīgs, cik daudz jau mēs zinām par šiem instrumentiem un cik mums ir liela vēlme arī veltīt savu laiku varbūt šim te, gan mācīties, gan uzturēt šo portfeli. Un tad jau var, teiksim tā, izdarīt kādus secinājumus un sākt būvēt šo savu ieguldījumu portfeli. Un kā jau minēja, tad šis termiņš ir jāpatur vienmēr prātā, un lai tas nebaida prom, kāpēc varbūt termiņš ir, teiksim tā, ilgtermiņš ir nozīmīgs un svarīgi šim te pierast uzmanību, jo nav tā, ka mēs savu kapitālu, teiksim, kaut kādā ziņā ieslēdzam šajā te portfelī, un mēs viņu nevaram vairs izņemt ārā, un mēs viņu ieslēdzam uz 3-5 gadi, prātā mums to vajadzētu izdarīt, bet tīri teorētiski mēs viņu varam izņemt, bet kāpēc ir svarīgi, lai šis te kapitāls mums nav, teiksim tā, mums viņu nesāk vajadzēt īstermiņā, jo akciju tirgus svārstās, ir īpaši akciju tirgus, bet visi vērtspapīri vērtības var pieaugt un var nokrist. Un nereti gadās bieži vien, kad ja mums ievaigās, teiksim, šo kapitālu un vērtību ir nokritusies, nu, tad tas ir tas sliktākais brīdis, kad tad mums šo te kapitālu atkal izņemt ārā no portfeļa. Tāpēc šis ilgtermiņš, jā, viņu šo te portfeli, viņš ir pieejams mums vienmēr, teiksim, bet nedrīkst būt tā, lai viņš mums, teiksim, tā ievaigās un nav citu vairs šī te bufera un nākas ķerties pie teiksim, tā pozīciju realizēšanas. Bet tad tie pirmie, teiksim, soļi pēc tam veidot portfeli, tad jā, cik daudz laika mēs gribam tam veltīt, ja mēs vēlamies būt tādi pasīvi ieguldītāji, bet tik un tā būt iekšā šajā akciju tirgu, nu, tad tāda loģiskākā un saprātīgākā izvēle ir šie te ETF saucamie biržā tirgotie fondi, un kas tad tas tāds ir, tad principā mēs ieguldam visos uzņēmumos, kas tad attiecīgi ir šajā te biržā, piemēram, S&P 500 ETF, tas nozīmē, ka mēs ieguldam 500 šajos te uzņēmumos, kas tad ietilpst šajā indeksā, un mums pieder maza daļa no katra uzņēmuma. Mēs nebūsim labāks kā tirgus, mūsu ienesīgums, mēs nebūsim arī sliktāks. Mēs būsim tāds kā tirgus, un mēs neveltīsim savu laiku, lai tad izvēlētos kādus specifiskus uzņēmumus, arī varbūt mums nav zināšana, lai to darītu, mēs vēlamies vienkārši, lai portfelis aug kopā ar, teiksim, pasaules, ASV, citu ekonomiku, un no tā, jā, audzēt savu portfeļu vērtību. Tas tāds, teiksim tā, pirmais vienkāršākais portfelis, ko var izveidot, un tad arī šeit, kam jāpievērš uzmanība, jo šo te biržā tirgoto fondu apjoms ir liels, kā izvēlēties, kurus tad ievietot savā portfelī, jo nav tikai 1, 2 vai 5 šie te fondi, tie ir tūkstošiem, tad arī šeit jāpievērš uzmanība, kas tad ir šie par, teiksim, fondiem, vai tas ir tikai ASV uzņēmumi, vai tad tie ir tikai Eiropas, vai tad tie ir tikai attīstības valstu tirgu, vai tie ir visas pasaules uzņēmumi. Un otra lieta, tad arī izmaksas, jo arī šie fondi sevi ietver izmaksas, un tad arī šeit ir jāpērš uzmanība, lai tad tās izmaksas ir pēc iespējams mazākas, jo jebkura izmaksa samazinās mūsu šo te ienesīgumu. Tas būtu tāds pirmais pasīvais portfelis, ko mēs varam izveidot, ja mēs daudz nevēlamies veltīt laika portfeļu uzturēšanā, teiksim arī, pētot par uzņēmumiem kādu informāciju, meklēt, kas būtu labāki instrumenti, tad mēs ieguldam vienkārši kopējā tirgu. Jā, tu minēji S&P 500, varbūt var nosaukt vēl kādus tīri, skaidrs, ka viņi ir daudz un dažādi, varbūt var nosaukt vēl kādus, vai varbūt var pateikt arī, kur var atrast informāciju par šiem te ETF-iem. Jā, ja mēs runājam, teiksim, S&P 500, kāpēc tas bija tāds pirmais, jo tas ir, nu, 500 lielākie ASV uzņēmumi, arī principā populārākais, tad, ja mēs skatāmies Eiropā, tad ir stoks 600, tie būs 600 lielākie Eiropas uzņēmumi. Ja mēs vēlamies noklāt ar vienu visu pasauli, tad tāds MSCI World Index, kas tad attiecīgi iekļauj sevi, nepateikšu precīzu skaitu, bet kaut kas virs 1000 uzņēmumiem pasaules lielāka uzņēmuma, kas tad būs ne tikai ASV, Eiropa, bet arī Āzija un attīstības tirgi. Un kur tad meklēt informāciju, varam iet šo te indeksu, teiksim,
nodrošinātāju mājaslapās, teiksim, Vanguard, kas tad šādus te indeksus veido, un tad skatīties viņu, teiksim, šo te dokumentāciju un izpētīt, kas šajā indeksā ietilpst, cik tas izmaksā. Un apskatīties arī, protams, vai mans brokeris šo var nodrošināt, jo varbūt kādus eksotiskus indeksus esam izvēlējušies, tad banka nemaz vai brokeris to nespēja nopirkt un ievietot manā portfelī. Vai mums ir iespēja iegādāties arī Baltijas indeksus? Par Baltijas ETF-iem manu varbūt kāds bija, bet es nepateikšu tagad droši, man liekas, ka nē, nav atsevišķi, jo šis tirgus, diemžēl, ir pārāk mazs, un jā, līdz ar to tad nevar nodrošināt šo te, nu, tehnisko funkcionalitāti, lai tad Baltijas uzņēmumi, tad mums tur būs jāpēta šie te uzņēmumi atsevišķi, un bet ja pieskaramies Baltijas, tad te tas pluss, kad vairākas Latvijas bankas piedāvā tirgoties ar Baltijas vērtspapīriem bez komisijas maksas, līdz ar to varam tad tur tā jau skatīties uz atsevišķiem uzņēmumiem, atsevišķām pozīcijām un jau sākt varbūt tādā iet nākamajā līmenī, kad miksējam šo te ETF savā portfelī ar dažām Baltijas akcijām. Un varbūt tas varētu būt, teiksim, tas pirmais solis. Ja? Pievēršam uzmanību komisijām, arī valūtai, lai nezaudētu, arī šim ir jāpievērš, teiksim, tev. Uzmanība, kādā valūtā šis ETF tirgojas, jo mēs varam pazaudēt arī ienesīguma daļu uz šīm te valūtas transformācijām, transakcijām, ja mums ir ETF ASV dolāros, bet mūsu investīcija portfelis ir eiro, un tad attiecīgi vai nu mums jāmeklē kādi jāslēdz īpaši līgumi ar brokeriem un bankām, vai arī nāksies zaudēt kādu daļu no ienesīguma uz, teiksim, šīm te valūtas izmaksām. Un ETF-am vēlreiz tad tas ieguldījuma horizonts varētu būt, teiksim, ko tu iesaki, tad tas ilgtermiņš varbūt kā tam amatierim tur rīkoties, cik viņam ir ilgtermiņš? Gan ETF-am, jā, ja runājam par akciju vai par akcijām, teiksim, neatšķirtos šis te termiņš, bet tā mums jāpatur prātā, kad akcijas, jā, tas ir ilgtermiņa investīcija, dēļ viņu cikliskuma. Un tad, nu, tur 3-5 gadi būtu tāds, kas tad mums tāds minimums jāpatur prātā, kad nu, man šis te kapitāls to laika periodu nebūs tiešām nepieciešams, man ir buferis, un es skatos uz vismaz šādu te laika posmu. Bet tam amatieriem vajadzētu arī pārvērtēt, teiksim, šo ETF, piemēram, pēc šiem te 4 gadiem skatīties, vai 2, vai paskatīties, kā tur veicās, kā tur neveicās, vai mēs tomēr, teiksim, nosakam to ieguldījumu horizontu šie te, piemēram, nezinu, 7-10 gadi, jā, un tad, teiksim, mēs tad attiecīgi tajos 10 gados, kad mums arī ir kaut kāds tas mērķis, ko mēs vēlamies, tad arī visi, tad mēs arī, teiksim, noslēdzam šo ieguldījumu ciklu, vai tomēr mēs tur tomēr kaut kādu tādu, varbūt nevis aktīvu to stratēģiju piekopjam, bet tomēr painteresējamies par tiem saviem ieguldījumiem. Tīpaši, ja mums tie ETF nav tik ļoti vispārīgi, bet, teiksim, mēs esam izvēlējušies ieguldīt kādā, nezinu, konkrētā nozare vai konkrētā, varbūt, valstī, un tad, teiksim, tas diversifikācija ir teiksim, ir mums ieguldījums jau kaut kādā nišā, tad noteikti. Tīpaši, ja runājam par akcijām, tad mums jāpērstam uzmanība visu laiku. Ja runājam par tādiem vispārīgiem ETF-iem, kas tad ir šie te, ko varbūt jau minējām, S&P 500, Stoxx 600 vai kas noklāja visu pasauli, tad nu, tad tur nevēlamies mainīt savu stratēģiju, tad arī tur daudz nav ko darīt tajā portfelī, jo esam jau ieguldījuši ļoti diversificēti, un ja nemainās, teiksim, mūsu varbūt šie te ieguldījumu mērķi, un arī varbūt mūsu vēlme neveltīt tam vairāk uzmanības, tad varam šo te ETF atstāt, un lai viņš dara savu darbu. Jā, nu, man liekas, ka viņš arī to savu darbu varētu izdarīt. Es tagad turbūt pievērstīšos arī Elīnai. Elīna, nu, varbūt pastāsta, tad, ja tas viens amatieru versija numur viens no Jāņa puses ir tas, ka mēs varam mēģināt šo ETF izmantot, bet varbūt tev ir kāda cita piedāvājuma, ko var, teiksim, sniegt arī banka, varbūt jau kaut kādu gatavu produktu, ja, teiksim, kas tiek piedāvāt arī investoriem, un varbūt var pakomentēt gan tās atšķirības, gan ar varbūt kaut kādas lietas, ar ko labāki, varbūt ar ko sliktāki, ja, vai varbūt, teiksim, tiešām, kas ir tās galvenās atšķirības, un ko varbūt tu varētu mēģināt ieteikt, ne, bet varbūt sniegt kādu padomu, ja, šiem te potenciāliem amatieriem.
Jā, nu, domājot par cilvēkiem, kuri varbūt nu, spēr tos pirmos soļus tajā vērtspapīra pasaulē un ieguldījumu pasaulē, un kuriem varbūt nav tās zināšanas un pieredze, un varbūt arī nav tik daudz laika, ko veltīt, iedziļinoties tajā, kas notiekās finanšu tirgos un mēģināt izprast katru aktīvu klasi, tad, nu, manuprāt, tas ir Jānim piekrīt, ka noteikti ieguldījumu fondi ir viena no tām jomām, kuru ir vērts apsvērt, un ir dažāda veida ieguldījumu fondi, ir šie tie aktīvi pārvaldīti, tie ieguldījumu fondi, kuras īstenībā piedāvā visas bankas, tie ir tātad fondi, kuriem ir fondu pārvaldnieks, kurš arī attiecīgi pieņem visus lēmumus par to, kādas tiks veiktas izmaiņas un kādi finanšu instrumenti tiks izvēlēti katrā šajā konkrētajā viņa fondā. Līdz ar to, teiksim, ieguldītājiem, kurš nu, pats varbūt negrib iesaistīties, viņam arī tas zināšanu līmenis varbūt nav tāds, lai spētu pieņemt tādus tālredzīgus ieguldījumu lēmumus. Iespējams, šī ir nu, alternatīva, ko ir vērts apskatīt. Plus vēl šiem te ieguldījumu fondiem ir arī nu, aktīvi pārvaldītiem pārsvarā ir iespēja sākt ieguldīt jau no salīdzinoši mazām summām, pat no 1 eiro. Līdz ar to, nu, varbūt tas mīts par to, kad ir nepieciešams milzīgs kapitāls, lai sāktu ieguldīt, ir nu, tā kā, nav īsti patiesis, jo īstenībā mēs varam ar salīdzinoši nelielām summām un veikt jau regulāras iemaksas kādā no šiem te risinājumiem, un tādā veidā ne tikai uzkrāt, bet arī, nu, veicot regulāras iemaksas, arī, protams, izlīdzināt to savu vidējo cenu, par kuru tad mēs nu, iegādājamies katras konkrētās fonda daļas. Tas par tiem aktīvu pārvaldītiem ieguldījumu fondiem, protams, arī lielākoties arī visas bankas, protams, arī piedāvā šo te iespēju pakonsultēties ar speciālistiem, kuri tad attiecīgi izvērtējot gan cilvēku ieguldījumu mērķus, gan finansiālo situāciju, gan arī šo te riska toleranci un laika nogriezni, kurā cilvēks plāno ieguldīt, jā, tad arī nu, iesaka no tiem pieejamiem risinājumiem visu to piemērotāko. Bankai arī ir tāds labs risinājums kā robo-investors, kurš ir tāda vairāk Rīgas mobilajā aplikācijā, kurš arī uzdodot visus šos te jautājumus, tad ir attiecīgi var piedāvāt kādu no šiem te ieguldījumu fondiem. Tā būtu varbūt tā aktīvu pārvaldītā ieguldījumu fonda daļa, un tad, protams, ir tas, ko arī Jānis minēja, kas ir ļoti tāda uzvaras gājiena gājis jau pēdējos diezgan daudzus gadus, ir šie te pasīvu pārvaldīti ieguldījumu fondi, ja biržā tirgotie ieguldījumi fondi, kurus, protams, bankas nodrošina kā iespēju iegādāties arī atsevišķus šos te fondus, gan dažne dažādiem indeksiem piesaistītus. Ja? Un tai pašā laikā arī nu, ir iespēja arī saņemt arī tādu rekomendāciju par jau gataviem ETF portfeļiem, ko arī, teiksim, var izmantot, piemēram, kā opciju caur, piemēram, šo te pašu robo investoru. Tātad tas, kas ir būtiski, protams, ir saprast, kad vienalga kāds no kāda tipa šis te ieguldījuma fonds būs, tie akcija, jebkurā gadījumā vērtspapīra tirgi ir svārstīgi, un ka mēs noteikti nevaram uz to raudzīties kā uz tādu bezriska instrumentu. Ja. Kā varbūt vislabāk, teiksim, šim te ieguldītājam to izvērtēt, vai tad šo ETF, vai šos te aktīvi pārvaldītos fondus, varbūt ir kaut kādi, tā saucamē, tips and tricks šim te ieguldītājam? Nu, jāsaka, katram no šiem te instrumentiem droši vien ir savi plusi, mīnusi. Nu, tas, ko, protams, ir vērts paskatīties, ir šie te, arī Jānis jau pieskārās, šim te komisija apmēram aktīvi pārvaldītie fondi vienmēr būs stipri dārgāki nekā pasīvi pārvaldītie, tieši tāpēc, kad šeit ir tā komponente, kad portfeļu pārvaldnieks diezgan aktīvi strādā ar šo te, gan ar šiem te aktīvu sadalījumu, gan ar reģioniem mēģina pārsist, teiksim, šo te vidējo tirgus atdevi, ja. Savukārt pasīvu pārvaldītiem, ja tas arī tas ieguldītāju mērķis ir veidot ieguldījumus, kas būs tuvu tam vidējam tirgus līmenim, tad īstenībā pasīvu pārvaldītie fondi, ņemot vērā arī to, teiksim, tās zemās izmaksas, nu, varbūt kaut kādā mērā ilgtermiņā pat dod labāku atdevi, jo ar aktīvu pārvaldītiem fondiem ir tā, kad protams,
mums visiem gribās pārsist to tirgu, bet tirgi ir ļoti efektīvi un, protams, nevienmēr arī tiem lielajiem vārdiem, kuri tirgu strādā lielajām pārvaldīšanas kompānijām, to tādā ilgākā termiņā izdodas izdarīt. Ja. Tātad arī tas vēsturiskais ienesīgums ir atrodams mājaslapā noteikti un ne tikai, tātad visās iespējamajās vietās, jebkuram pakalpojumu sniedzējam un tad noteikti var salīdzināt gan šīs te komisijas, gan šo te vēsturīgo ienesīgumu un skatīties, vai tad tur ir kaut kas līdzīgs kā Warrenam Buffettam, ja? Vai varbūt tomēr ir kaut kā savādāk un mēs ejam uz šiem ETF-iem. Bet tu minēji jau par to robo investoru, varbūt var padalīties arī, kā tad viņš strādā, teiksim, kas ir tās lietas, ko robo investors varbūt izvērtē, lai palīdzētu šim te sākotnējai pirmreizējam ieguldījumam, tā kā būt veiksmīgam, ja? Varbūt kas ir tās lietas, kas jums ir iestrādāts tajā mehānismā, lai to amatieri faktiski arī tālāk izglītot un mēs ar kaut ko vienmēr varētu sākt. Jā, nu, es jau sākumā stāstīju par to mājasdarbu, un īstenībā roboinvestors ir tas, kas mums palīdz to mājasdarbu veikt. Tātad ar roboinvestora palīdzību mēs nosakam to savu ieguldījumu mērķi, nosakam termiņu, cik termiņš būs garš, vai tie būs 3 gadi, 5 gadi, vai varbūt vairāk. Izvērtējam noteikti arī to finansiālo situāciju, ja paskatamies cik tad ir, pieņemsim, nezinu, arī tās pašas saistības lielas, jā, cik mums ir kredītmaksājumi, cik mums ir uzkrājumi kontos, jā, un tad, protams, ka arī mēs paši varam arī pielikt klāt to, ko tas robo investors pats varbūt neredz, jā, bet, nu, protams, ka te ir tas būtiski moments, kad arī to finansiālo situāciju izvērtējot ir svarīgi skatīties, lai vienmēr būtu pieejams tas drošības spilvens un bufers, un ka vairāk mēs skatāmies uz šo te ieguldījumu daļu vairāk tādā, kā jūs minēju, ilgākā termiņā. Nu, tad robo investors uzdodot šos te jautājumus par mērķiem, par finansiālo situāciju, par termiņu, tad arī attiecīgi atlasa šos te piemērotākos fondus vai ETF portfeli, tad atbilstoši katra šī te ieguldītāja profilam, teiksim tā. Tad arī tad palīdzīgs rīks, jā, lai spētu, respektīvi, pieņemt to lēmumu par ieguldījumu veikšanu. Jāni, labi, parunājam arī tad ar jums par amatieriem, bet tad ejam tālāk varbūt jau tāds pusprofesionāls vai cilvēks, kas jau nodarbojās ar investīcijām vai ieguldījumiem, un tad ko viņam varbūt darīt, kā viņam to portfelī veidot un varbūt kā pāriet no tā ETF-a tikai jau uz kaut ko nedaudz augstāk līmeņa vai gan ar iespējamu augstāku atdevi, gan, protams, iespējami arī augstākiem riskiem, ko noteikti būtiski pieminēt. Varbūt kas varētu būt tas jau nākamais līmenis un kāds varētu būt, teiksim, tas sadalījums, kādu padomu mēs varētu dot? Tad ejam pa to pašu ceļu, tad ETF, tad, teiksim, ir šis te pirmais, kā tad mums šis portfels ir, bet jā, paiet laiks, varbūt mums šis te viss ir ieinteresējis, vēlamies tajā iedziļināties un teiksim, būt arī aktīvāki paši iesaistīties portfeļa struktūras kaut kādā izveidē un uzturēšanā, un tad mēs varam sākt pāriet uz jau kaut kādiem koncentrētākiem šiem te risinājumiem, tad viens būtu, varam portfelī pievienot kādu šo te aktīvi pārvaldīto fondu, un te turpinot par tiem tips and tricks, tad ko diemžēl daudzi latviešu te varbūt fondu piedāvātāji grēko, kad nepieno šo etalonu indeksu, jeb šo te varbūt tā paša ETF ienesīgu, un tad salīdzinām, vai tad tiešām šie te aktīvi pārvaldītie fondi ir labāki, kā varbūt šis te ETF vai tirgus ienesīgums. Skatāmies vēsturisko šo te, teiksim, ienesīguma noturību un nevērtējam varbūt tikai vienkārši atsevišķi ienesīgumu, bet tad salīdzinam, jā, kā tad ir performējis tirgus un kā tad performē šis te aktīvi pārvaldītais produkts. Un tad ņemam vērā šīs te izmaksas un tad saprotam, ja mēs gribam tik daudz maksāt, par cik viņš ir bijis labāks vai varbūt bijis tik pat, un tad, teiksim, tā aktīvam pārvaldītājam, par ko ir jāmaksā, par to, lai viņš būtu labāks un konsekventi labāks par tirgu. Tad varam skatīties šo te fondu virzienu, esam varbūt atlasījuši, kur mēs redzam, kad jā, tur sēž profesionāļi aiz šī te fonda, saprot, ko dara un teiksim, konsekventi uzrāda labāku ienesījumu kā tirgus.
adekvāta komisija, jā, tad mēs redzam, ka šis te produkts ir teiksim, mums saistošs, un mēs tad varbūt pārdodam daļu šī te no portfeļa no ITF, un tad jau esam arī teiksim, daļai šādā te aktīvi pārvaldītā daļā. Un mēs nav tā, ka mēs izveidojam portfeļu, un tad jā, mums ar to jādzīvo visu laiku, mēs varam laika gaitā mainīt šīs te stratēģijas, un tad jā, esam mazliet jau aktīvāki. Paiet vēl kāds brīdis, saprotam, ka jā, mēs jau tik daudz sekojam šīm te visām ziņām, varbūt dažiem uzņēmumiem, un mēs jūtam, ka šis uzņēmums ir teiksim, ļoti labs no finanšu puses, no pārvaldības viņu produkti ir ļoti labi, un tad vēlamies šo te savu portfeļa ekspozīciju lielāku šim te vienam konkrētam uzņēmumam. Tad mēs varam jau pievienot arī atsevišķas pozīcijas, teiksim, par uzņēmumiem, par kuriem mēs esam ievākuši informāciju, saprotam, izprotam viņu biznesu, viņu produktu. Piemēram, nu, es nezinu, šodien mums ir arī austiņas mikrofoni, esam varbūt tajā nozarē kaut kādā ziņā, zinām, ka es nezinu, tur kāds konkrēts uzņēmums ražo tiešām labus produktus, konkurētspējīgus, spēj dārgi pārdot, līdz ar to paskatāmies finanšu rādītājus arī labi pelnīt, un tad nu, pievienojam viņu savā portfelī. Galvenais, izprotam šos te uzņēmumus, saprotam viņa biznesa modeli, pārbaudam arī finanšu stāvokli, apskatāmies, protams, arī akciju cenu pēc dažādiem rādītājiem un saprotam uzņēmums arī, nu, teiksim, tā ir, cena ir adekvāta pret to, ko mēs iegādājamies. Uh-huh. Un tad varam tā, teiksim, padarīt savu portfeli jau aktīvi pārvaldītu gan paši, gan arī mums ir kāds ārējs aktīvi pārvaldīt, gan arī daļa ir ITF, varam visu šo te visu miksēt, Un tad skatīties to kopējo portfeļa ienesīgumu, kopējās izmaksas un teiksim, tad, jā, uzturēt to portfeli jau aktīvāku. Kas ir tas laika periods, kad mēs jau jūtamies, ka mēs esam tā kā pusprofesionāļi? Vai kad mēs sevi varam dēvēt par šādiem pusprofesionāļiem vai jau kaut kādiem ieguldītājiem ar pieredzi? Jā, nu, teiksim, jā, kad ir tas laiks varbūt pāriet no tā ITF? Jo, protams, katram viņš ir individuāls, bet varbūt, teiksim, ir kaut kādi ieteikumi, ar ko var padalīties. Es teiktu, nav tā, atkarīgs, cik daudz tu velti laiku, tu vari veltīt laiku vienu minūtu dienā un būt gatavs pēc 10 gadiem, cits varbūt velti vienu stundu dienā un gatavs pēc gada, jā. Atkarīgs no tā, cik daudz mēs tam, teiksim, šeit sevis izglītošanai veltam laiku, un arī cik daudz mēs izprotam šos te biznesus, ja vēlamies tiešām ieguldīt jau atsevišķos uzņēmumus, un mums ir jāizprot uzņēmumu, jāsaprot, ko viņi dara, jāsaprot, kas šis te uzņēmums potenciāli būs, varbūt mums jāpārdot no portfeļa, tur jau mums ir jābūt aktīviem, tur mēs nevaram pievienot uzņēmu un aizmirst par viņu uz 5 gadiem, tad mums ir jāseko līdz viņu ceturkšņu rādītājiem, jāsaprot, vai viņi joprojām, teiksim, nodrošina šo te ieņēmumu izaugsmi, kādu mēs bijām gaidījuši, vai arī, ja nē, tad iespējams mums viņš jau ir jāpārdot, nu, ir jābūt. Nevar būt arī tā, kad mēs esam gatavi, tad nopērkam un tad sēžam ar savām akcijām nākamos 5 gadus un par viņām aizmirstam netur. Tad jābūt aktīviem jau visu laiku, ja vēlamies, teiksim, ieguldīt jau atsevišķos vērtspapīros. Mm-hmm. Ko nozīmē būt aktīviem visu laiku? Tas ir šis te sekošana līdzi uzņēmu finanšu rādītājiem. Bet, teiksim, ja tev reiz ceturksnī iznāk finanšu pārskats, tad ar to pietiek, teiksim, vai tomēr ir jāskatās arī šīs te ziņas, jā, regulāri, jo bieži vien kaut kas var mainīties, jā, piemēram, jā. Enerģijas sektorā. Jā, jā. Tad ir daudz dažādi šie te portāli, kur tu vari uztaisīt savu portfeli, ierakstīt, kas tad ir tavā portfelī, un tad šis te portāls atlasa ziņas, kas saistītas tikai ar šiem uzņēmumiem, un tad, jā, reizi nedēļā vai katru dienu, ja ir laiks, teiksim, izlasam arī, kas tad ir, vai ir kaut kas noticis ar šiem uzņēmumiem, ideāli, ja labs, ja slikts, tad sākam varbūt domāt, ko mums ar šo uzņēmumu darīt, varbūt ir vērts, jā, jau, teiksim, veikt kaut kādu atkārtotu analīzi un iespējams arī viņu jau pārdot. Vai nosaukt portālu kādu? Jā, no. Investing.com ir tāds viens portāls, kurā tad varam izveidot šādu tā, virtuālo, teiksim tā, watchlistu tā saucamu, un tad šis te portāls arī atlasa šo tā, ziņas. Bet vēl tā kā paejot atpakaļ, tad jā, ja mēs skatāmies uz to nākamo portfēlu, jā, pēc tā ETF, tad varbūt kas tad ir tas sadalījums vēlreiz, cik tad jābūt būtu ETF-am, cik jābūt individuāliem vērtspapīriem, cik būtu jābūt tematiskajiem fondiem, nu, kas būtu tas sadalījums? Tas ir arī, teiksim tā,
augot pieredzei, mēs palielinām vieno otru daļu. Nevar pateikt, ka samdalījumu jābūt striktam, bet tad ITFs laika gaitā samazinās, teiksim, un palielinās kaut kādas citas šīs te daļas, un, bet tā var būt arī tikai, piemēram, 10% akcijas, 90% ETF, mēs tikai mazu daļu ieguldam akcijās, tas var būt jau pusi uz pusi, tas atkarīgs no katra, bet, teiksim, ir šie te soļi, kad pārējam no pasīva uz aktīvu tā pamazām. Un tad jau tad pēc tam sajūtām. Jo, tad jau pēc sava laika zināšanām sajūtām. Jā. Bet arī, teiksim, ja tur tajā otrajā portfeļa paraugā mums ir tie individuālie vērtspapīri, tie 25%, piemēram, jā, cik daudz mums šos te vērtspapīrus iekļaut, kā mums pašiem viņus nodiversificēt, piemēram, kas ir tas, cik viņiem varētu būt jābūt? Mums te ir arī jāskatās, cik tad ir, ja 25% paņēmām, kad ir šies te atsevišķās akcijas, tad 75% mums tāpat ir diversificēts portfelis. Tas nezinu, ka šajā gadījumā šis akciju skaits var būt arī samērā maz, teiksim, es nezinu, 5-10 akcijas, var arī ar 5 iztikt. Savukārt, ja mums šis te individuālo vērtspapīru sastāv portfelis tikai no individuālajiem vērtspapīriem, tad šeit diversifikācija jau jāpērš ļoti liela nozīme. Tas varbūt arī mazs skaits uzņēma 8-10, bet šiem uzņēmiem pašiem par sevi jau jābūt ļoti diversificētiem. Bet ja šie uzņēmumi tādi konkrēti viena enerģētikas sektora, mēs nevaram ņemt tikai un vienīgi naftas ieguves uzņēmumus un veidot visu portfeli no tā, un tad cerēt, ka portfeli būs labi diversificēti. Tad mums ir jāpievērš šim te lielāku nozīmi un jābūt diversifikācija starp reģioniem, starp sektoriem, to var noklāt ar arī samērā mazu skaitu uzņēmumu, bet tad ļoti jāpērš uzmanību šiem uzņēmumiem. Jā. Jā, Elīna, vai tu piekrīti Jāņa secinājumiem un varbūt var kaut ko papildināt, vai kaut kur varbūt nepiekrīt, vai varbūt ieteikt kaut ko savādāk tādam cilvēkam, kas jau ir bišķi izaudzis no tām un tie līmeņi? Jā, nē, es domāju, ka es piekrītu Jāņa teiktiem, protams, bet tas, ko varbūt es novēroju, ka tas, ka bieži vien varbūt mums liekas, ka profesionāls klients, ka viņam obligāti ir jāveido šis te aktīvais akciju portfels, bet no to mēs redzam diezgan bieži un arī no pasaules slaveniem investoriem, kad tieši varbūt tieši tā pasīvā stratēģija īstenībā tas tā netik liela aktivitāte bieži vien atmaksājās daudz labāk, ja? Tā kā varbūt nevienmēr to pusprofesionālu vai profesionālu mēs varam uzreiz, salīdzināt no tādu konkrētu aktīvu akciju portfeli, ja? Kad tieši tā, tas tie risinājumi šobrīd ir daudz, man liekas, tā profesionāļa droši vien tā viena no tādām lielākām pievienotām vērtībām, ka viņam tie Lego kluči ir ļoti daudz, un tad viņš izvēlās, kurus tad konkrētajā situācijā, lai sasniegt kaut kādus konkrētos tos savus mērķus, ir tad izmantot, varbūt, kad vai tie ir ETF, vai konkrētas akcijas, vai aktīvu pārvaldīt fondi, jo viņam ir zināšanas tātad par principā par visiem šiem te risinājumiem. Jā, tas svarīgs skatos arī uz tiem portfeļiem un to portfeļu sadalījumu. Man liekas, arī labs jautājums varbūt pie kā mēs neesam būtu pieškāršies, kur tos fondus atrast. Jā? Tad tur tie 25% ir tie fondi. Jā? Elīna, saprat, ka banka jau piedāvā, teiksim, kaut kādus šos te gatavos fondus, jā, respektīvi, kur ir iespēja ieguldīt. Tas noteikti ir viens no veidiem, kur var skatīties un respektīvi meklēt arī. Jā, noteikti. Banku mājaslapā vienmēr atradīsiet informāciju par, protams, tur būs katras konkrētās bankas pārvaldītie šie tie ieguldījumi fondi, bet, protams, kā jau arī Jānis min, tad, protams, ir iespējams atrast informāciju arī meklējot tīmeklī par dažādiem trešo pušu fondiem, kuri ir pieejami. Protams, jāskatās ir tieši tā, vai tos šos te fondus ir iespējams, piemēram, Latvijā esot Latvijas investoram no konkrētās bankas iegādāties, jo ne visi viņi ir pieejami. Jā. Tur ir, protams, arī būtiski skatīties, kādam tirgum tie fondi ir paredzēti, vai tas ir Eiropas investoram vai Amerikas investoram. Jā. Tā kā tas ir tāds diezgan tāds detalizēts darbs, ja gribas pašam meklēt un atrast šo tā, konkrēto ieguldījumu fondu, varbūt no visa plašā piedāvājuma, kas pasaulē ir. Kādas nozares vai segmenti varbūt šiem selektiem fondiem ir tad populārāk? Vai tagad, teiksim, tas ilgtspējas trends jau projām tā kā dominē, un mēs redzam, ka šeit investori varbūt, ja viņiem pašiem ir iespēja izvēlēties, viņi izvēlas šos ilgtspējīgos produktus, vai varbūt tomēr jau projām ir kaut kāda šī fosilā enerģija, vai ir kaut kādas lietas, ko varbūt tu esi ikdienā pamanījusi, kas, teiksim, ir tāds aktuāls varbūt šiem investoriem, kas viņus uzrunā?
Nu, es domāju, ka, protams, kad cilvēki sāk lēnām pievērst uzmanību tam, kur viņi iegulda un kāda ir šī tē, arī ietekme uz vidi viņu ieguldījumiem un it sevišķi, nu, teiksim, arī redzot, kas notiek pasaulē, es domāju, ka šis moments kļūst aizvien svarīgāks un arī, nu, arī bankas kopumā ļoti, protams, pievērš uzmanību tam, lai šie tē, nu, risinājumi, ieguldījumi risinājumi arī nu, ņemtu vērā šos tē zaļos un sociāli atbildīgo šo te ceļu. Jāni, kas varbūt ir tie galvenie riski, ja mēs skatāmies arī tajos portfeļos, kur nav tikai šeit ETF, bet kur jau parādās gan individuāli vērtspapīri, gan tematiskie fondi, ar ko būtu, teiksim, jārēķinās ieguldītājiem? Ja runājam par fondiem, tad ir tās lietas, kam jau mēs pieskārāmies, ir šīs te izmaksas un teiksim, paskatāmies vēsturisko ienesīgu un salīdzinām ar tirgu. Ja runājam par vērtspapīriem un viņu riskiem, nu, tad tas ir biznesa riski šiem te uzņēmumiem, kuros tad mums ir ieguldījumi, jo tie arī mums vajag, man liekas, ļoti daudziem mainīt šo savu uztveri, kad tie nav tikai, teiksim, nosaukumi un cipari, bet mēs ieguldam reālos uzņēmumos. Un tad tie riski, kas tad ir šiem te uzņēmumiem, tie tad ir arī mūsu portfelim, kā mums kā līdzīpašniekam šajos te uzņēmumos. Un ja mēs redzam, kad jā, kādai nozarei, teiksim, tai pašai fosīlai enerģijai ir riski no dažādām regulācijām vai jauniem enerģijas veidiem, un mums portfeli ir tāda uzņēma, tas nozīmē, ka jā, mums portfelim ir šis te risks, un tad mums jādomā, ko darīt, iespējams, no šiem te uzņēmumiem ir jāatvadās mūsu portfelī un jāpievieno kādi citi, kuriem šie te ilgtermiņa riski ir mazāki. Tad, kad mēs jau esam pārzinām savu portfeli jau tādā, teiksim, uzņēmuma līmenī, tad mums jārēķinās šiem te uzņēmumu riskiem. Jā, Elīna, vai mēs varētu teikt, ka tas viens no tiem padomiem investoram ir faktiski pārzināt šos te biznesus, kur viņi ieguldu un mēģināt varbūt saprast tiešām, ar ko tas biznesis nodarbojās, un arī varbūt tieši, ja mēs skatāmies arī uz Baltiju, tad tie uzņēmumi varbūt ir izprotāmāki tiem potenciālajiem investoriem. Jā, varbūt viņi arī tādā ziņā ir pievilcīgi. Varbūt cik ļoti tev liekas vajag saprast to biznesa pusi šādā individuālajā ieguldīšanā? Nu, es domāju, ka tas ir noteikti būtisks moments, sevišķi, ja mēs runājam par individuālām akcijām, kur mēs esam gatavi savus brīvos līdzekļus, savus uzkrājumus uzticēt un kļūt par akcionāru kādā no šīm te kompānijām. Man liekas, ka nu, Baltijas kontekstā noteikti, protams, varbūt investoram arī ir vieglāk, jo nu, tie uzņēmumi ir te patās, mēs viņus redzam, mēs viņus, nu, liekas, ka mēs viņus saprotam, ja, bet nu, varbūt jebkurā gadījumā, protams, ir svarīgi arī paskatīties šo te finanšu pusi, šo te biznesa modeli un bet, protams, kā vienmēr, ja mēs ticam, un vienmēr varbūt arī tie finanšu rādītāji, tas pats noteicošākais, bet ja mēs skaidri zinām, ka mēs ticam tai konkrētai kompānijai, mums viņu patīk, un mēs redzam, kad viņi tur tuvākā laikā nu, izaugs un nesīs to pievienoto vērtību, nu tad, protams, kad kā tādu nelielu kā lai saka, tādu nelielu portfeli, kurā mēs tiešām esam gatavi uzticēties latviešu kompānijām, kāpēc nē, nu, tad tas ir arī labs risinājums. Uh-huh. Ir taču arī forši iebraukt viršu uzpildes stacijā, un tu zini, ka tu arī esi īpašnieks šim uzņēmumam vai lietotu Madras šampūnus, un arī zini, ka jā, es arī esmu akcionārs šim uzņēmumam. Jā, un var dabūt lētā kafiju, vai ne? Jā. Ir arī savu bonus. Bet pārējot, varbūt tiešām pie, nu jau tad mēs skatāmies tālāk, ir tas profesionāls, un ir tāda individuālai vērtspapīru portfeļa, nu, pilnā apjomā, vai gandrīz pilnā apjomā, jā. Varbūt, kas tur jāņem vērā šim te investoram, varbūt vēl smalkāk nekā, jo mēs izrunājām faktiski. Šeit arī var, teiksim tā, darīt pats, un arī šo te stratēģiju var darīt kāds, teiksim tā, cits investora vietā. Nav tā, ka šis te ārējais aktīvu pārvaldnieks arī var pārvaldīt šo te portfeli, un tad tur ir arī jāņem vērā, nu, principā viss tas pats, ko jau mēs iepriekš minējām, ja ir ārējais aktīvu pārvaldnieks, kas tad uztur šo te mūsu akciju portfeli, vai viņš izprot visus šos te biznesus, vai šīs te izmaksas, ko es, teiksim, maksāju ārējam aktīvu pārvaldniekam, ir adekvātas pret to ienesīgumu,
Un tad, jā, ja viss šis te atbilst tam, ko mēs sagaidām, tad mēs izmantojam šo te varbūt ārēju aktīvu paralēlu, tad mums arī pašam nav jāuztraucas un jāvalca tam laiks, bet mēs zinām, ka mēs esam uzticējuši tiešām profesionāļiem, vai ja darām paši, tad risks arī, nu, vai mums kādā brīdī neaptrūk tas laiks tam. Tad, nu, šie būtu, teiksim, tādi, te nav riski daudz atšķirīgāki, vienkārši viņi paliek varbūt lielāki, ja ejam uz tādu koncentrētāku risinājumu. Jā, viens no taviem padomiem ir akcija īpatsvars portfelī, kā viņi pareizi aprēķināt, es skatos, jā, tad tas ir 120 mīnus vecums gados, jā. Tas ir tāds vispārīgs, varbūt, piemērs, ja mēs skatāmies akcijas obligācijas, varbūt arī tāds bieži jautājums, cik man varbūt jābūt šim te akciju īpatsvaram portfelī un cik obligāciju, tad arī mēs zinām, pensiju fondi ir konservatīvāki, ir aktīvāki un tā tālāk, un tad līdz ko kļūstam vecāki vēlamies, lai šis te ienesīgums vairs nav tik svārstīgs un nodrošina šo te, teiksim, tā lielāku stabilitāti, bet arī potenciāli zemāku ienesīgumu. Tad šī ir, teiksim, tāda vispārīga, varbūt, formula, pie kā var pieturēties, nav obligāti. Šeit nav, teiksim, striktu noteikumu, kas ir jādara un kas ne. Lielāks risks, potenciāli lielāks ienesīgums, bet arī potenciāli lielāks zaudējums. Bet šī ir tāda vispārīga formula, ko var paturēt galvā, jo vecāki kļūstam, iespējams, vajag mazāk riskantāku portfeli, un tad šis ir, teiksim, tāds ļoti vienkāršs, bet tai pašā laikā arī, teiksim, tā, pie kā var pieturēties, ja uztrams paši savu portfeli. Jā, un tagad paprocējot tevi, tad ja mēs ieliekam tur 120 minus, tas pats 50 vai, piemēram, 60 gadus, tad mums sanāk 60% akcijā 60 gadu vecumā. Vai tas, teiksim, uzskat, ka tas ir adekvāti, jo es redzēju, piemēram, arī pensiju pārvaldnieku pārvaldītos fondus, un tur tas sadalījums ir krietni lielāks tajās obligācijās, piemēram. Un ienesīgums arī attiecīgi daudz kārt sliktāk. Šis te, kādreiz šis te vienādojums bija kad 100 mīnus šis te gadu skaits, bet cilvēku dzīves ilgums palielinās, līdz ar to arī tad šis ir palicis tāds, nu, tā teikt, agresīvāks mazliet vienādojums, bet ja mēs paskatāmies šos te ienesīgumus, tad arī, nu, it īpaši pēdējos gadus, tad, nu, mēs būtu zaudējuši ļoti daudz, ja mēs būtu bijuši daudz pasīvāk un vairāk ekspozīciju uz obligācijām. Tā kā, jā, arī jau lielākā vecumā var būt tā, kad nav jābūt ļoti lielam šim te īpatsvaram obligācijas. Jā, man liekas, arī kredīties tādēs ir tas, tā paradigmas maiņa, ka tā kā vairāk tie aktīvi vērtspapīri tiek piedāvāt šīs tie akcijas, tātad šie tie ieguldījumi, faktiski, protams, tur tie vecums liekšņi tiek tāpat jau projām ir, bet Elīna, varbūt tev kaut kāds komentārs par to, kā tad tur būtu jābūt līdz galam. Nē, es domāju, ka nu, tomēr ir ļoti svarīgi, nu, saprast, varbūt netik daudz to vecumu, bet atkal es atgriežos pie tiem pašiem mērķiem, jo var gadīties, ka, nezinu, 60-70 gadus vecam cilvēkam viņam gribās šos te savus aktīvus īstenībā nodot citām paudzēm, līdz ar to viņam ir pilnīgi cits tas mērķis, un te neiet runa par to, ka viņam, teiksim, aizejot pensijā un sākot, viņš sāks ņemt ārā to kapitālu, iespējams, viņš grib šo te kapitālu sagad, teiksim, nodot nākamajām paudzēm, ja? Tā kā es droši vien neteiktu, ka tur ir, nu, ļoti tādas no striktas robežas, pie kura vecuma to, kādam šim te portfelim jāizskatās. Protams, pensiju plāni un pensiju pārvaldītāji, kur tas mērķis ir tāds, ka šie būs tie aktīvi, no kuriem es dzīvošu tanī brīdī, kad es došos pensijā. Skaidrs, ka tanī brīdī gan mums ir jāskatās, ja mēs tuvojamies tam pensionēšanās vecumam, šo te kapitālu mēs sāksim lietot. Nu, skaidrs, ka tad nu, būtu vēlams, lai vismaz uz tiem pēdējiem gadiem tas portfels būtu pietiekami, nu, varbūt tāds konservatīvāks, mierīgāks, lai īpaši neietekmētu to kopējo rezultātu, tie, pieņemsim, tie pēdējie gadi. Savukārt otrādāk, ja tu esi pavisam jauns un tikko esi sācis strādāt, un tev tas ilgtermiņa kapitāls būs vajadzīgs tikai vēl pēc ļoti, ļoti daudziem gadiem, 20 un 30 gadiem, protams, ka tad tās iespējas ieguldīt aktīvākos instrumentos noteikti ir lielākas. Tā kā es neteiktu, ka mums ir tāds, nu, tāds uzsvars uz kādu konkrētu risinājumu. Jā, nu, ļoti labi. Tad varbūt nobeidzot arī šo tematu par portfeļiem. Tad, protams, laiks ir tik, cik viņš ir, jā, un varbūt varētu nākamreiz parunāt dziļāk, bet šoreiz varbūt no tās sākuma pozīcijas. Kas ir tas top 3 lietas, kas tad mums jāņem vērā kopumā, jebkuram cilvēkam veidojot šo te portfeli? Vai amatierim, vai pusprofesionālim, vai pat profesionālim? Tad
saprotam, cik daudz mēs laika tam vēlamies veltīt būt pasīvi vai aktīvi investori. Ja izvēlamies kādu trešo, teiksim, pusi, kas pārvalda mūsu kapitālu vai kura fondu mēs izmantojam, skatāmies, cik par to mēs maksājam, skatāmies vēsturisko ienesīgumu salīdzinām ar tirgu vai šī te cena ir adekvāta pret to, ko mēs maksājam un izvēlamies gan izvērtējam šo te reputāciju un riskus visos punktos, sākot no brokera, kur mēs uzturam portfeli, izvēloties šos te vērtspapīrus un izvēloties arī, piemēram, atsevišķus uzņēmumus. Tad katrā posmā mums ir jāvērtē, vai šis te riska līmenis ir teiksim, mums pieņemams, un ja nav, tad izvēlamies mazāk riskantus šos te risinājumus, lai varam naktī gulēt, un tas ir labs miegs, ir ļoti svarīgs, un nedrīkst būt tā, ka mēs esam ilgtermiņā kaut kur ieguldījuši, un katru dienu mēs par to uztraucamies, tas arī nav pareizi, līdz ar to tas nozīmē, ka esam ieguldījuši priekš sevis pārāk riskantos vērtspapīros, jābūt ir tā, lai mēs tad jūtamies droši, un par to lieka neuztrauktos, lai tad šiet uzņēmumi strādā mūsu labā, jā. Ēlīn, tavs top 3. Jā, es droši vien pievienojos visiem Jāņa nosauktajiem, un droši vien tas, kas vēl papildus man nāk prātā, protams, izvēloties kādu instrumentu noteikti, varbūt īpaši nekoncentrējamies uz tiem vēsturiskiem rezultātiem, jo, nu, kā mēs zinām, tā nākotnē varbūt pilnīgi savādāka, tātad to atdevi neizvērtējam tikai no tiem vēsturiskiem rezultātiem. Otrs, protams, iedziļinamies, saprotam, kas tas ir pa instrumentu, ko mēs iegādājamies. Tad arī, protams, pievēršam uzmanību arī tādai labai diversifikācijai, neliekam visus solus vienā groziņā, izmantojam vairākus šos te risinājumus un tieši tā neiegādājamies tos instrumentus, kas mums naktī neļauj gulēt. Jā, man liekas, ļoti labi arī pateicāt par to naktsmiegu, un tas visiem noteikti ir būtisks. Un tad rezumējot, tad atceramies par laiku, ienesīgumu, riskiem, atceramies, ka nākotnes ienesīgums negarantē, vēsturiskais ienesīgums negarantē nākotnes ienesīgumu, jā, vērtējam komisijas, vērtējam dokumentus dažādus, ja vēlamies šo te portfeli pārvaldīt pēc iespējas aktīvāk un izvēlamies kādu no tām stratēģijām, kas pat tiešām mums ļauj naktīs labi gulēt. Šis bija raidījums Pelnīt prasme un tiekamies nākamajās epizodēs. Šajā epizodē runātais, izteiktais un apspriestais ir tikai un vienīgi personīgie viedokļi. Tā nav investīcija rekomendācija vai ieteikums. Katrs pats uzņems atbildību par savu ieguldījumu lēmumu, vērtē riskus un vēlams pirms ieguldījumu veikšanas rūpīgi iepazīsts ar visu pieejamo informāciju.